Re, viss ēters ir te! Kurzeme. Kādam radošo izpausmi iespēju zeme, citam kurorta vieta karstā vasarā. Kas to sauc par vietējām ārzemēm, bet citam tas asociējas varbūt ar kādu gardu zivtiņu. Ko glabā šis kultūra vēsturiskais novads? Atbildes uz to centīsies sniegt raidījums, neatklātā Kurzeme. Par to, ko tad īsti izdevās atklāt tomēr. Šorīt sarunā ar raidījumu producentu Sandiju Simjonu un raidījumu vadītāju Keitu Rožēnu. Labrīt! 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 Par skaistu vietu, manuprāt, Latvijā novadu. Mēs runāsim par Kurzemi un par to arī raidījumus neatklātā Kurzemi. Nu, var jau būt kādam šķiet, ka tiešām diez ko daudz nezina. Var jau būt kādam šķiet, ka tā kā ļoti daudz ko zina par Kurzemi. Kā jums pašiem vispār pirms raidījuma filmēšanas bija tās attiecības ar Kurzemi? Jā, es atceros pašu sākumu, kad mēs visu komandu apsēdāmies ap galdu un sapratām, mums ir problēma. Par Kurzemi taču visu zina. Un tad mēs sākām rakt, un jo dziļāk rakām, jo tāda tiešām lielāka dārguma atradās. Kā piemēram, kurš gan vispār zina, ka Kurzemē piemēram ir piramīda. Un šobrīd runāju par Dunalkas baronu Kapliču, kas tiešām ir tāda iespaidīga ēka, par kuru pat daudz vietējie nemaz neko nezina. Kur nu vēl pārējie? Dunalkas viesi, ja? Jā, mēs tiešām bijām pārsteigti to ieraugot. Bet tas stāsts jau sākās, es šoreiz gan esmu aizkadres kā producents. Andžejs Reiters, viņam vajadzēja būt šeit, bet viņš devies ir kuģa apmācības gaitās kaut kur uz Turciju. Bet pavasara toties bija Kurzemē kopā ar visu mūsu komandu. Un, jā, tas stāsts sākās no Sēlijas. Pirms diviem gadiem mēs bijām Sēlijā, neatklātā Sēlija. Un tas kā turpinājums par nākamo novadu, par Kurzemi. Par Sēliju tiešām bija vieglāk, jo tomēr Sēlija ir daudz nezināmāka. Un tur ir daudz, varbūt, daudz tādu stāstu, kur bija vienkāršāk atrast. Kurzemi tomēr visi zina. Nu, visi tomēr ir bijuši Kurzemē un zina, kas ir Liepāja, zina, kas ir Kuldīga, jā, Ventspils, Pāvilosta. Bet tāpēc tas bija tā izaicinoši, jo no vienas puses jāatrod kaut kas jauns pilnīgi, bet no otras puses arī nevar, ir tā arī obligātā programma. Nu, piemēram, nu, kā neaizbrauks pie suicu ievām, ja? Nu, kā, nu, stāstot pa Kurzemi. Tā kā tur tāds balansiņas laik, tas bija tas izaicinājums. Kā jūs teiktu, kāda ir tā Kurzemes patība? Nu, man liekas, ka par Kurzemi ir daudz stereotipu. Kā piemēram, ka kurzemnieki ir tādi ļoti noslēgti. Nu, varbūt ir mazliet vairāk kā citvieta, bet tomēr tas nav tik traki. Un man liekas, tur tāda pāri visam stāvošā vērtība ir viņu tāda brīvības sajūta. Viņi tādi, man pat likās, tādi nedaudz nepieradināmi. Tā ir, Sandī? Jā, nu, kurzemnieki noteikti ir lepni. Tas, nu, tas ir vēsturiski tā izveidojies. Nu, vienmēr skaitījušies tā kā bagāti. Nu, galā tur Kurzemes hercaugs Jēkabs, jā, viss tas stāsts, kas ir bijis. Un arī viņi bijusi, nu salīdzinoši tādā ziņā, uz pasaules kartas pat kā Kurzemi, jā, ir bijusi. Tā kā salīdzinot ar Latgali, kur vienmēr varbūt tu ienāks sētā, jebkurā te uzreiz aicinās iekšā, tā Kurzemē papriekš paskatīsies, kas tu tāds esi, jā, nez vai atņems vēl sveicienu. Tā kā, bet tas, ko mēs centāmies meklēt, pirmkārt jau cilvēku stāstus, jo viss jau, manuprāt, sakās no cilvēkiem, jebkurā vietā cilvēki, tas ir tas kods, tā atslēga, kas arī varbūt parāda, atklāja to vietu, kas iedod pievienoto vērtību, jo mēs jau cilvēki veidojam to vidi apkārt. Un Kurzemē tomēr ir arī liela vēsture dziļa. Sāksim ar karu, Kurzemes katlu, meža brāļi, kas tur ir bijuši. Un, nu, to visu salikt piecās sērijās nav viegli, bet katru otro sestdienu, sākot no rītdienas, pirms dienas ziņām, kurzemnieki, un ne tikai kurzemnieki, aicināti atklāt Kurzemi no jauna. Jā, mūsu skatītāji šobrīd arī redz fragmentus un tiešām ārkārtīgi skaisti gleznājumi skati brīžiem pavarās, bet kas varbūt bija tāds, nu, kas jūs tiešām ļoti, ļoti pašas pārsteidz? Nu, tā ka, oh, negaidīju. Es atceros to vakaru, kad mēs piestājām pie Āra un Gintas godiņiem, kuri ir cilvēki, kuri no tādas steidzīgas dzīves galvaspilsētā ir pārcēlušies uz dzīvi mežā. Viņu namiņš ir 5 kvadrātmetru liels, bet viņiem ar to pilnībā pietiek. Viņi ir sapratuši, ka tā laime nav tajās lietās. 5 kvadrātmetri? Jā, tā ir viņa dzīvojamā platība. Un viņi spēja visu tur darīt? Jā, nu viņiem vēl ir 5 hektāri apkārt zemes, bet nu tā dzīvojamā platība, kur ir virtuve, guļamistaba, tie ir 5 kvadrātmetri. Ja, nu būtu dīvaini, protams, ja 5 hektāri dzīvojamā platība un 5 metri. Bet kas jums varbūt, Sandī, tāds interesantāks, nu, jaunatklāts Kurzemes?
Grūti tā uzreiz pateikt. Es jau šoreiz vairāk tā aizkadra, tur jāprasa. Tad jau varbūt vēl labāk var redzēt aizkadri. Varbūt, jā, bet nu, mēs, es saku, meklējām dažādas stāstus. Bijām tāpat ciemos pie Agneses Kauperes Liepājā, kas liepājnieca, viņa ģimene pilnībā pārcēlusies uz Liepāju. Bijām, kā nu pat minēja, pie cilvēkiem, pie ģimenes, kas pamet uz pilsētu, speciāli pārvākusies uz mēžu. Nu, tur nevar jau arī visas kārtas atklāt, tad pirmajā sērijā tieši mēs redzam kadrus, mēs viesojāmies pie koku rotaļlietu meistara Sabilē, arī ļoti interesants stāsts. Laiva kapsēta būs arī pirmajā sērijā. Pie Evalda Valtera dēla, Raita Valtera pie Kuldīgas. Nu, tur tas saraksts ir ļoti, ļoti garš. Tagad ir, kā saka, mēs esam radošajā procesā montāžā, un tad drīzāk ir jāizvēlās, ko atstāt aiz kadra, jo liekas 5 sērijas daudz. Tas varētu būt grūts uzdevums. Jā, tas ir grūts uzdevums, jo gribas visu izstāstīt, visur pabūt, bet tas laikam nav iespējams. Bet nu, es ceru, ka to sajūtu, Kurzem sajūtu, ka mēs būsim radījuši. Nu ko, uz to ceram arī mēs, kā jau Sandī minējām, tad neatkārtā Kurzem 5 sērijas sākot no rītdienas ik pār sestdienas 17.30 LTV1 un arī replay.lv. Jā, skatāmies un izbaudām. Paldies par sarunu šorīt. Producents Sandīs Semjonovs un raidījuma vadītāja Keita Rožāne šorīt pievienojas mums uz sarunu.